nevis iekļauti respondenti no visas Latvijas iespējamām mājas vietām, kur operācijas māsa ir praktizē. Un vēl mums ir jāsaprot, ka mēs ņemam vairāk vai mazāk no šī respondentu atlase arī būs tāda, ērtuma izlase tā saucamā, par ko mēs mācīsimies tālāk. Pēc vienkārši visas māsas, kas ir dod savu piekrišanu, piedalīties pētījumā, kuras atrod šajā konkrētajā bāzes vietā, viņas tā kā tiek arī iesaistītas pētījumā, un tad mēs nevaram teikt, ka mēs varam attiecināt visu šo lielo pētījumu uz, uz visu lielo šo māsu populācijas Latvijā vispār. Tāpēc mums šī pētījuma validitāte nebūs, iekšējā validitāte nebūs tik augsta. Ja? Atcerieties, mēs runājām iepriekšējā reizē, ka jo vairāk rezultāts ir attiecināts uz lielāku respondentu grupu, jo iekšējā validitāte pētījuma ir augstāka. Bet mums nav nepieciešams tagad aptvert visu Latviju, mums ir galvenais iemācīties, attīstīt tos prasmes, veikt konkrētu pētījumu konkrētā vietā. Bet ir noteikums, ka šajā konkrētajā vietā, kur veicat pētījumu, šiem rezultātiem ir, jābūt reāliem, jābūt praktiskam pielietojumam, izmantojot šo pētījumu rezultātus, kaut kādam praktiskam pielietojumam, tā ir respondentu grupai un tā ir bāzes vietai, par kuru jūs veiksiet šo pētījumu. Tātad šī tā praktiskā tēmas nozīmība, kuru jūs arī ierakstīsiet jau darbievatā, kā jūs domājat, kā darba autors, kāda praktiskā nozīmība. Un tad, kad jūs tā kā būsiet veikuši šo pētījumu, tad šiem rezultātiem tiešām ir jāpakļaut pārbaudē, ja viņiem ir labi. Viņiem jāpakļauj šai praktiskai situācijai, ja rezultātiem jāatspoguļo praktiskā situācija. Lūk, tāpēc arī tas, ko mēs varam darīt, un mēs aicinām darīt, tie pētījumi, kas šai pārbaudēji varētu pakļauties, studentu pētījumi, praktiskai pārbaudēji varētu tikt arī, piemēram, jūs varētu kaut kādās savās māsu asociācijas sēdēs, ļoti vēlams būtu, ka jūs prezentētu savu pētījumu rezultātus, saistītu praktisko darbību. Iespējams, ka tas varētu uzlabot kaut kādas aprūpes lietas tieši jūs šajā pētījuma bāzē, kurus esat šo pētījumu veikuši. Tāpat vēlreiz kolēģi arī par tiem pētījumiem vēlreiz atkārtoju, ka ir iespējams arī piedalīties starptautiskās konferencēs ar saviem pētījumu rezultātiem. Labi. Hipotēzē jābūt arī vienkārši formulētai, jo formulējumi arī dažkārt ir tik sarežģīti, ka mēs tā kā īpaši nevaram saprast. Kolēģi, pārliecinies, vai visi ir izslēguši mikrofonus? Paskatāmies visi jau uz ikonām, jo man šķiet, ka es kaut kādu šņaukoņu ausīs. Paskatāmies visi uz ikonām vai izslēdzām mikrofonus. Man šķiet, ka kaut kāds kaut kur nav izslēdzis. Ejam tālāk. Labi, šito mēs arī visi jau izrunāts vienkāršā valodā, kā iesim tālāk. Tātad tiek apstiprināts vai apgāst, vai arī noraidīt jau otrs vārds, ko var lietot šajā. Kā daļēji apstiprināt hipotēzes, neesmu ielikusi, es vēlreiz atkārtoju. Tā ir jūsu pašu darīšana, ja jūs rakstat daļēji apstiprināt, tad galvenais, lai jūs spējat pamatot šo savu terminoloģiju, kā jūs esat tā kā uzrakstījuši. Var likt šādus vārdus hipotēzē vieglāk. Parasti ļoti patīk, es pati